Re! Viss ēters ir te! Pēc pagājušajā nedēļā notikušā griestu nogrivuma Rīgas centrālajā dzelzceļa stacijā tiek veikta padziļināta izpēte. Un tā atklājusi nomaskātā šahta, kurā iebrauc smagā tehnika, nav vienīgā bīstamā vieta. Kādus jaunumus atklājusi atkārtota tehniskā izpēte un vai tā aizkavēs un sadārdzinās Rail Baltica Rīgas centrālā mezgla izbūve, to skaidroja Ģirds Zvirbulis. Negadījuma vieta šobrīd ir norobežota un tieši virs tās būvdarbi nenotiek. Taču cik droši mēs varam būt par to, ka stacija neslēpj citus līdzīgus pārsteigumus un par to, ka šādi negadījumi neatkārtosies. Pēc 2. Decembrī notikušā nogrivuma Būvniecības valsts kontrolas birojs secinājis, ka izvērtējums par tuneļu izmantošanu būvdarbu laikā nav izstrādāts pietiekami detalizēti. Tādēļ šobrīd darbi šajā būvobjekta daļā apturēti. Šobrīd ir tā, ka līdz 13. decembrim Būvniecības valsts kontrolas birojs no būvniecības procesa dalībniekiem gaida paskaidrojums par objektā konstatētajiem pārkāpumiem. Un tieši tātad attiecībā uz pārkāpumiem, kas ir notikuši būvdarbu zonā, Kopā ar paskaidrojumu jāiesniedz arī darbu veikšanas projekts, kurā iekļauts izvērtējums par tuneļu izmantošanas pieļaujamību būvdarbu laikā un tuneļu izmantošanas nosacījumi. Rail Baltica Rīgas centrālā mezgla projektēšanu un būvniecību veic būvsabiedrība Bererix, kurā apvienojušies Beļģijas un Itālijas būvuzņēmumi un vietējais būvnieks Rere Būve. Bererix noraida apgalvojums, ka objekta priekšspēte būtu bijusi nepilnīga. Taču pēc notikušā negadījuma, sekojot Būvniecības valsts kontrolas biroja prasībām, šobrīd uzņēmums veic padziļinātu objektu izpēti. Un tā jau atklājusi citus, līdz šim nezināmus, stacijas noslēpumus. Izpētot vecos rasējumus, mēs saprotam, ka ir vēl viena tāda pati vieta, vēl viena tāda pati bagāžu šahta, un tā šobrīd neatrodas mūsu darba zonā, tā atrodas zonā, kurā mēs veiksim darbus pēc 2024. Gada. Lai nodrošinātu, ka jaunatrastā šahta neapdraud stacijas apmeklētājus vai dzelzceļa darbiniekus, būvnieks par šo atradumu jau informējis Latvijas dzelzceļu. Vienlaikus Bererix pārliecināts, ka gājēju atrašanās atlikušajā tunelī ir droša, jo šahtas ir virs tehniskajām telpām, nevis stacijas publiskās daļas. Mums ir pilna pārliecība, ka tuneļa zona ir droša un tur nevajadzētu būt bažām. Notikušais neesot aizkavējis būvdarbu grafiku. Apvienība Bererix gan neatklāja, cik izmaksājusi sākotnējā tehniskā izpēte. Kaut gan atkārtot un padziļināt izpēte uzņēmumam nozīmē arī jaunus izdevumus, Bererix sola valstī tādēļ nebūšot jāmaksā vairāk. Mums ir galasummas līgums un faktiski šādi teiksim, darbi, tie ir mūsu līguma darbi, kas klientam nemaksā vairāk. Par B tuneļa atvēršanu gājējiem skaidrība būs pēc Būvniecības valsts kontrolas biroja atzinuma decembra vidū. Taču jebkurā gadījumā nākamnedēļ no tuneļiem sāks pazust tirdzniecības vietas, bet nākamā gada februārī tuneļi tiks slēgti arī gājējiem un sāksies to nojaukšana. Ģirds Zvirbulis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.